Viens no aktuālākajiem izaicinājumiem pēc krīzes Latvijā un visā Eirozonā ir vājā kreditēšana, kas negatīvi ietekmē vispārējo tautsaimniecības attīstību. 25. septembrī Latvijas bankā notika ekspertu diskusija par kreditēšanas kavēšanās iemesliem. Tajā piedalījās banku uzņēmēju un izglītības iestāžu pārstāvji. Svarīgākais ir, ka bez kreditēšanas faktiski ir kavēta investīcija veikšana. Un ja netiek veiktas investīcijas, tad tautsaimniecības izaugsme, ja ne tagad tuvākajā laikā, tad tālākajā nākotnē faktiski tiek bremzēta. Vājo kreditēšanas attīstība veicina vairāk kredītu piedāvājumu un pieprasījumu faktoru mijiedarbība. Lai arī iekšzemes koprodukts pieaug jau ilgāku laiku, kreditēšana joprojām atpaliek. Banku bilances un centrālās bankas dati liecina, ka naudas bankām pietiek. Arī uzņēmējs finansējums interesē, tomēr viņiem ir grūtības šo finansējumu saņemt. Bankas ir gatavas kreditēties, bet viņas ir izvirzījuši kritērijus, kam ir jāatbilst kredītņēmējiem. Un, diemžēl, protams, ir uzņēmumi, kas tam atbilst, bet tā lielā masa tomēr ir tāda, kuriem ir dikti jāpierāda bankai. Arī pieredze ar Eirosistēmas ilgtermiņu kreditēšanas programmu, par kuru bankām pašlaik ir neliela interese, apliecina, ka šķēršļi ir citās jomās. Banku pārstāvji norāda, ka kavēkļi saistīti ar grūtībām uzticēties kredītņēmējiem un problēmām tiesiskajā sistēmā, kas bankas pietiekami neaizsargā. Gadījumā, ja uzņēmējs tā kā banku piekrāt, pieviļ un kaut kā tur nedod Dievs tur kukuļot tur tiesu sistēmu vai kaut kā citādi panāk sev vēlamu rezultātu, tad banka, kas ir uzticējusies, viņa sagaidītu, ka negatīvs rezultāts ir tam, kas viņu pievīl un tam, kas darīja tās sliktās lietas. Latvijā šobrīd tā nav. Latvijā, diemžēl, ir otrādi un no tā, ka tu kādam uzticējies un kāds tev pievīl, negatīvās sekas ir tev pašam, ka tu pats tā kā savu naudu tam iedevi. Eksperti ir vienprātīgi, turpinoties kreditēšanas kritumam, turpmākā izaugsme Latvijā varētu bremzēties.